Labdien, cienījamie kolēģi, klātsošie speciālisti, aicinājums sākt šīsdienas domas sēdi. Darba kārtībā jums tika izsūtīti epistoles 40 sagatavotie lēmuma projekti, papildus jautājumu uz šo sēdi nav. Vai ir jautājumi par darba kārtību? Ja nav, tad lūgums apstiprināt. Kurš par? Paldies, darba kārtība apstiprināt. Un pirmais lēmuma projekts mums ir par saldus novada apbalvojumu, saldus novada godrakstu piešķiršanu, tā kā mēs iepriekšējā sēdēs esam apstiprinājuši jauno nolikumu, tāpēc jaunās kārtības paredzot arī 500 eiro naudas balvu pasniegšiem kopā ar godrakstu. Ir komisija izvērtējusi iedzīvotāji sasūtītos piedāvājumus, un līdz ar to domas sēdi sagatavotas komisijas izskatīts jautājums par 10 godrakstu piešķiršanu. Un es tad arī nosaukšu, kam šobrīd ir sagatavot lēmprojektu par godrakstu piešķiršanu. Tad pirmais mums ir Sergejs Beļkevičs. Tad ir Andris Gustavs Andersons, Andris Andersons, jā, kopā ar kundzi Valdu Andersonu, kas ir kopā tad vecāki palīdzējuši, protams, sagatavot visaugstākā līmeņa gudru jaunietu mums. Tad ir uzņēmējiem Gintam Karolam par ilgadēju, protams, darbu šeit saldus nodā un ne tikai. Arī uzņēmējiem Mārim Mējam, kas nodrošina daudz darba vietas un atbalsta pašvaldību, Rasma Bolšteinai, Initai Volbergai, Kristai Vindedzei, kas mums ir tiks vadītāji, tad ir Aivaram Kaņepam, ar ilgadēju darbu, Romānam Armanovičam, no Brocēm pilsētas. Un tas ir arī viss. Jā, tad viss desmit ir noskaidrīt. Vai kolēģi ir jautājumi? Ja nav, tad lūgums balsot, kurš par. Paldies, tad šiem desmit nosautiem cilvēkiem mēs pasniegsim 18. novembrī svinīgajā pasākumā kalpa klaukumā šos te godrakstus. Šādā veidā viņus godinot un sveicinot. Ir arī komisija piešķīrus atzinības rakstus, ko tad arī tālāk pasniegs attiecīgie vai nu pārvaldes vai iestāžu vadītāji svinīgajos pasākumos. Paldies, kolēģi, par atbalstu. Tālāk, otrais lēmprojekts mums ir par Dienvidkurzemes atkrituma apsaimniekošanas reģionālā centra darbības uzraudzības komisijas izveidošanu nolikumu apstiprināšanu. Un ziņo mums mūsu izpilddirektors Kristaps Osis. Lūdzu. Labdien! Septembra pagājušajā domas sēdē tika pieņemts lēmums par Dienvidkurzemes atkrituma apsaimniekošanas reģionālā centra izveidu un šo pienākumu delegēšanu kapitāla sabiedrībai Liepājas RAS. Un ņemot vērā, ka visas reģiona pašvaldības nav šo kapitāla daļu, kapitālsavības kapitāla daļu turētāji, tad ir sagatavots arī priekšlikums, kas ir saskaņots ar visām pašvaldībām par šo te komisiju, kas uzraudzīja šo deleģētu uzdevumu izpildi. Un līdz ar to ir sagatavots lēmuma projekts. Pielikumā ir šis nolikums, ko lūdzam apstiprināt un arī pilnvarot mani izpildu direktoru pildīt šīs te komisijas pienākumus. Paldies, Kristapi. Kolēģi, vai jautājumi? Ja nav, tad lūgums balso, kurš par. Paldies, apstiprinājumu deleģējumu pilnvarojumu. Tā, trešais par mūsu pašvaldības nedzīvojamo ēku pārvaldības notiekumu apstiprināšanu. Īsumā ir pārskatīti esošie noteikumi. Ir arī atsevišķi jaunas lietas, kas ir precizētas, ņemot vairāk, ka tie grozījumi aptar diezgan lielu apjomu ir izstrādāt apstiprināšanā jauna noteikuma, kas ir no lēmuma projekta un pielikumā. Ir jautājumi, lūdzu jautājumi, lūdzu apstiprināt. Paldies, kolēģi, vai jautājumi? Ja nav, lūgums balso, kurš par. Paldies, apstiprināt. Ceturtais lēmums ir par mūsu esošiem noteikumiem teritorijas kopšanas un būvju uzturēšanas noteikumus. Jā, šie noteikumi jau, kurā jau reiz trešo laikam, ir tas domas sēdi. Ir tiesiskais pamatojums, juristu viedoklis, interpretācija, arī mūsu uzraugušā ministrijā mainās šie te cilvēki, kas caurskat šos noteikumus. Nu, no speciālistiem esam darījuši, ko varam, ir noteikumi nodala publiskā apspriedē. Lūdzu apstiprināt. Paldies, kolēģi, jautājumi. Ja nav, lūdzu balsokuši par. Paldies, apstiprināt. Piektais par grozījumiem mūsu lēmumā par izsoļu organizēšanu elektrotransporta uzlādes stāciju ierīkošanai. Jā, ir saņemts iesniegums par vienu vietu,
kur ir ierobežots iespējas izveidot šo uzlādes staciju no izsoles uzvarētā pretendē. Un ir sektos lasot šo tu vietu. Kolēģi, vai jautājumi? Kaut kur pārceļas vai atceļas puisi? Šobrīd atceļas puisi. Tad nav informācija, kāda Kurzemes nav iebildījuma, jo viņi ir saprot šo teritoriju Baks, nu, kaimiņu, kāpēc tur nevar notikt. Nav nesazinājies ar šo uzņēmumu. Mēs esam runājuši arī ar izsols uzvarētāju Nitis, bet tur savstarpēji uzņēmē nespēja vienoties par šo te. Kaut Nitis ar tiem, nu, kaimiņiem. Nu, laikam, ticamāk, šīs trases rada papildus apkārt. Un tās ir uzņēmējas savstarpējās, tad, nu, vienošanās ir iespēja, tad... Paldies. Ok. Labi, paldies, vai vēl jautājumu? Ja nav, tad lūgums balso, kurš par? Paldies, apstiprināts. Tās sestais par pašvaldības zemes vienības nodošanu valstī? Ir saņemts no valsts, Latvijas valsts meža personā iesniegums, ar lūgumu nodot ceļu posmu Grīvošu ceļu vadakstu pagastā, lūdzu atbalstīt. Lai kolēģi jautājumu, ja nav, lūdzu balsot uz par, paldies apstiprināts. Tālāk septītais par ceļa septūtu nodibināšanu apsaišu ceļš Ziļu pagastā. Ir jau iepriekš lēmts par šo septūtu dibināšanu, predzējot robežas dabā, reģistrējot īpašumus, ir sagatavoti šie lēmu precizējumi par septūtu dibināšanu. Paldies, kolēģi, vai jautājumu, ja nav, lūdzu balsot uz par, paldies apstiprināts. Astoties par mūsu 21. Gadu lēmumu atcelšanas. Jā, savulaik pietrīkuma tiesīgā persona vēsās iesniegumu izpirkšot īpašumu. Pēc visu procedūru veikšanas, tomēr beigās šī persona atteicās izpirkšo īpašumu un arī šobrīd nav pagrinājuši šo likumu noteiktā kārtībā šo nomas līgumu, kas attiec pietrīkuma tiesīgā persona. Un ņemot arī mūsu meža speciālas piedokļi, ir sektot šis lēmu projekts atcelt konkrēto lēmu projektu un paturēt īpašumu no apsaimniekošanā, kas ir meža īpašums. Paldies. Kolēģi, vai jautājumi par šo? Ja nav, lūgumu balso, kurš par? Paldies. Apstiprināts. Devītais par cirsmas atsevināšanu. Kurš ir pagastā? Lūdzu atbalstīt. Meži, kas atrodas nekustamajā īpašumā meži. Kolēģi, vai jautājumi? Ja nāc, lūdzu balsot, kurš par? Paldies, apstiprināts. Tālāk, ja kolēģi nav iebildumi, tad būtu lūgums uzklausīt Kristapu par blokiem. Neredzu iebildes, līdz ar to pirmais bloks mums ir 10. līdz 25. lēmuma projekti par atsevināšanu publiskajās izsolēs. Vai ir jautājumi par kādu no šiem īpašumiem? Ja nav, tad lūgums balsot par visiem blokiem. Paldies. 10. līdz 25. nav balsots. Otrs bloks ir 26. līdz 32. lēmuma projekta, kas ir atsevināšana pirpirkuma tiesīgajām personām. Vai kolēģi ir jautājumi par kādu no ministrijā? Nē, tad varam droši balsot, kurš par. Paldies. Apstiprināt. Tālāk 33. mums ir par dzīvokļu īpašumu skolas ielā 25-56 atsevināšanas procesa izbeigšana. Kristap? Jā, ir. Pirpirkuma tiesīgā persona vēlējās izpirkt, izgājām procedūru, ieraudzīja novērtējumu cenu un saņēma iesniegumu, ka vēlas, ka tomēr nevēlas. Labi. Nu, ņemot vērā mūsu, ka esam iepriekš arī domi lēmums, ir sektots lēmu projekts. Protams, ir citi ceļi, bet nu, šobrīd lēmu sektot šādi. Labi, paldies, kolēģi, vai jautājumi? Ja nav, lūgums balsokuši par. Paldies, apstiprināts. Paldies, Kristap, tev par izsmaļošiem ziņojumiem. 34. Par līdzfinansējumu piešķiršanu biedrību projektu ieviešanai. Un ziņojums deputāta komisijas Bas Ilze Baroni. Par līdzfinansējumu piešķiršanu biedrību projektu ieviešanai, kur realizācijai piesaistīts publiskais finansējums ir saņēmis ir divi biedrību iesniegumi. Iepazīstināšu ar abiem un tad balsosim par abiem reizē. Tātad pirmais biedrība mēs brocēniem iesniegumi projekta radošums un novada pētniecības brocēnos līdzfinansējumu pieprasījumu, kur projektā ir paredzēts veikt video materiālu digitalizēšanu, kā arī veidot šodienas notikumu kronikas un lūgtais līdzfinansējums ir 373,66 €. Un otrā biedrība ir Jaunturiņa attīstības biedrība,
iesniegusi projektu viedā ciema attīstībai līdzfinansējuma pieprasījumu, kurā ir paredzēts svētdienā pēcpusdienās lauklabuma tirdziņa Jauntriņa pagastā Ošnieku ciema aktivitātes. Un lūgtais līdzfinansējums ir 388,37 €. Lūgums abas biedrības atbalstīt un piešķirt līdzfinansējumu. Paldies, jūs paziņojumu. Kolēģi, vai jautājumu? Ja lūdzu balsakuši par. Paldies, tā lai veicās ar projektu ieviešanu. 35. Par mācību procesu kvalitātes pilnveidi projektu sadarbības. Ziņojums attiecības no tas gadījums. Labdien! Salcnogu pašvaldība saņēmusi no Valsts izglītības satura centra uzaicinājumu iesaistīties divos projektos. Viens ir vērsts vairāk uz talantīgiem bērniem, otrs ir vieglaicīgas mācību pamešanas novēršanai. Un tātad pirmais par talantīgiem bērniem līdz 29. gada. Decembrim realizēt dažādas aktivitātes, zinātniskās konferences, olimpiādes un tā tālāk, un pilnvarota pašvaldība pārstāvēt tajā šo aktivitātēs izglītības pārvaldi. Paldies. Kolēģi, vai jautājumi? Ja nav lūgums balsokuši par, paldies, apstiprināts. 36. Par sadarbības projektu skolu kopienu īstenošanu. Jā, šis projekts ir, kā jau minēju, vērsts, lai mazinātu priekšlaicīgu skolas pamešanu, līdzīgs pumpuram iepriekšējā periodā un arī tātad pilnvarot izglītības pārvaldi, pārstāvēt un organizēt visas aktivitātes. Pārvaldi zina, jā? Viņi zina, jā. Mairita finanšu komitejā visu detalizētāk izstāstīt. Paldies. Kolēģi, vai jautājumi? Ja nav tūlgus balsokuši par, paldies, apstiprināts. Paldies, Gini, tev par ziņojumiem. 37. Par medicinājas mūsu stipendijas piešķiršanu. Ziņo mums Ginta, kas par to mums ir atbildīga. Labdien! Kā katru gadu šajā laikā tiek piešķirta stipendija medicinājai, studentu medicinājai, un komisija izvērtējusi pretendentu pieteikumus un nolēmusi virzīt tālāk Evu Zagorsku, kura studē Rīgas Stradiņu universitātē mākslas terapiju. Paldies! Kolēģi, vai jautājumi? Ja nav lūgums balsokuši par, paldies, lai veicās studijās un gaidām atgriežamies Saules novadā. Paldies, Agin. Tālāk, 38. Par grozījumiem mūsu novada domas lēmumā par deleģējumu iesaudu siltums apsaimniekot siltumu gādu sistēmas. Un ziņojums izpildu direktors Kristaps Lūks Vistars. Svetība ar ziņu, skolas likvidāciju un arī komunālas sfēras iesniegtājiem tarifiem ir aktualizēts jautājums, kas tika arī izrunāts un ir sagatavs lēmuma projekts, kur mēs no 2021. Gadā pieņemtā lēmumu virzam izskatīšanai izslēgt atsevišķus objektus no sievas saules komunālas sfēras, kas savulaik tika nodot viņiem apsaimniekošanā saistībā ar to, kad viņi atsevišķās adresēs 2021. Gadā ņēma aizņēmumu, nomainīja atsevišķu katlu, no tajā sākās nomainīja katlus un nodrošināja šo siltumu nodrošināšanu. Tad šobrīd arī esam pārnājuši gan ar komunālās, gan ar pārvaldēm un ir sagatavots šis lēmuma projekts. Konkrēti izslēgt četras katlu mājas, trīs, kas atrodas Zirņu pagastā, viena, kas ir sauc pagastā Drūs vidusskolas internāta ēkā. Jautājumi, ja ir jautājumi jautājot, lūdzu atbalstīt. Darbība tiks turpināt, nodrošināt ar pašu spēkiem. Ir jau šobrīd, kur tai pašā ziņu pagastā pārvaldi jau nodrošina atsevišķu gāzes katlu, uzturēšanu, apsaimniekošanu, un attiecībā uz Drūs vidusskolu uz budžeta tiek gatavots arī piedāvājums šo vispār apkuru sistēmu sakārtošanai atjaunošanai. Jo ja tehniskāk tur ir gan gāzes katls, gan zemes siltumsūknis, kas savstarpēji šobrīd nefunkcionē un tiek meklēts risinājums un nākamās budžeta ar priekšlikumu. Nu, komunāls servis šobrīd neredz iespēju tur ieguldīt, sakārtot. Tā kā jā, jautājumi vēl lūdzu jautājumi. Jā, nu šis jautājums tā kā brauc mums mazliet ietaupīt naudu vienkārši runājot. Kolēģi, vai jautājumi? Ja nav tu lūgums balsokuši par, paldies, apstiprināts. Paldies, Kristap. Tālāk vārds mums ir finanšu postam Dairai. Un 39. Mums ir par domas lēmumu atzīšanu par spēku zaudēšanu. Tas saistīts ar mūsu
Jā, tātad tika inventarizēti maksas pakalpojumi un ir tātad sagatavots lēmumu projekts par tiem lēmumiem, kuri ir atceļami, jo viņi ir seni, neeksistējoši, nu, nefunkcionējoši. Paldies, kolēģi, vai jautājumi? Ja nav, lūdzu, balsokuši par. Paldies, tad šos mēs atzīstam par enerģijas zaudējušiem. Un tad budžeta grozījuma 40. Ja? Jā, tātad budžets palielinās par 6,5 miljoniem. Tātad lielākā daļa ir, kas sastāda 4 miljonus, ir saņemts valsts mērķdotācija, pedagogu darba samaksa un sociālā nodokļa nomaksa un aizņēmumi, kas ir atbilstoši domas sēdes lēmumam, projektu līdzfinansējumu nodrošināšanai. Un attiecīgi arī paskaidrojuma rakstā minētās iestādes, kuras lūdz grozīt vai no savu budžetu ietvaros, vai arī nepieciešams papildus finansējums darba veikšanai. Es kolēģi vai jautājumu par kādu no pozīcijām? Ja nav, lūgums balsākuši par. Paldies, apsimēs. Paldies, Dētēl, par zinājumiem. Paldies, kolēģi, līdz ar to mēs darba kārtību esam izskatījuši, varbūt pārsīs informācijas no manas puses. Viens ir tad pa novembra sēdi, tad mēs plānojam novembrī sēdi 28. novembrī. Divos šeit, nedēļa iepriekš, kas ir 19. un 21. novembrī, tad mums ir komitejas sēdi sociālo attīstības un arī finanšu. Es aicinātu visus, gan iedzīvotājus, gan arī jūs, kolēģi, piedalīties 11. novembrī gājienos. Lāpu būs gan gājiens, gan Brocēnos, gan arī Saules pilsētā. Un 18. novembrī, kā mēs sākumā esam piešķīruši godrakstu, tad arī aicinu apmeklēt svinīgo pasākumu kalpu laukumā, kur būs arī koncerts un svinīgi noskaņi. Un vēl attiecībā pa 11. novembri, tad šobrīd izskatās, ka šis gājiens būs mazliet arī internacionāls, jo mums atgriežoties no pēdējā komandējuma no Spānijas, mums izveidojas cieši sadarbība ar Lisabonas priekšpilsētas Benficas mēru, kurš bija personīgi arī ieradies šajā te projektā un līdz ar to ļoti gribēja draudzēties ar mums. Un tad, protams, es atļāvos uzaicināt viņu ierasties un šeit viņš 3-4 dienas tad delegācija arī būs. Tā kā būs arī iespēja parunāt par sadarbību un parādīt, kā mēs dzīvojam, kā mēs svinam un atzīmējam savus svētkus. Tā kā liels paldies, kolēģi, par atrasto laiku un ierašanos. Liels paldies, tiekamies svinīgajos pasākumos. Paldies jums!